Pieredze Galegas ieviešanā. Galegas kā jauna zālāju kultūras pētniecībā un ieviešanā gūta zināma pieredze un panākumi. To audzē gandrīz visā Latvijas teritorijā. Galegas audzētāju saimniecības skaits tuvojas 100 un sējplatības 1000 hektāriem. Pieredzējošākās saimniecības audzē jau vairāk nekā 10 gadus, vairāku 10 un pat 100 hektāru platībā un gūst labus panākumus. Galega apvieno zālāju labākās īpašības – stiepzāļu ilgadību, tauriņziešu spēju saistīt atmosfēras slāpekli un ražot zaļmasu ar augstu proteīnu saturu. Galegas skāberības ietilpināšana govju barības devā palielina olbaltumvielu saturu pienā par 0,15%, no 3,20 uz 3,35%. Ar 20 kg Galegas skābarības aizvietojot 25 kg āboliņu skābarības un 1 kg rapšu raušu, pazemināja pašizmaksu par 1 centīmu uz 1 kg pienu. Tas ir 10 lati uz tonu piena. Bet arī tā vēl nav robeža. Gūtā pieredze noder arī jauniem iesācējiem Galegas ieviešanā un piena ražošanas paplašināšanā. Pateicoties Zemkopības ministrijas atbalstam, Latvijas Lauksaimniecības universitāte ir saņēmusi pasūtījumu izpildīt pētījumu projektu atbalsts lopkopības, piena, gaļas ražošanai un konkurētspējas veicināšanai zemnieku saimniecībās. Šī projekta realizēšanā iesaistījušies grupa Lauksaimniecības fakultātes un Tehniskās fakultātes zinātnieku, sadarbojoties ar 13 izvēlētām bāzes saimniecībām, kurās jau uzkrāta vai sāk uzkrāties zināma pieredze jaunas ar protīnu bagātas zālaugu kultūras, Galegas agrotehnikā un izmantošanā govju un kazu ēdināšanā. Projektu uzdevumos galvenokārt akcentēti jautājumi par pilnvērtīgas un lētas lobarības ražošanas iespējām Latvijas klimatiskos un augsnes apstākļos. Ar šādu zāles lobarību varētu mēģināt nodrošināt enerģijas un protīna vajadzību atgarmotājiem dzīvniekiem ziemā un vasarā, samazinot vai pat neizmantojot salīdzinoši dārgās importētās protīna piedevas, raušus un spraukumus. Līdz ar to tiks radīti priekšnoteikumi piena pašizmaksas noturēšanā konkurences spējīgā līmenī. Uz to mūs mudina pašreizējā situācija piena lopkopībā pēc iestāšanās Eiropas Savienībā. Latvijai iestājoties Eiropas Savienībā paveras plašas iespējas piena produkcijas realizēšanā Eiropas Savienības valstīs, kā arī ārpus tām. Tajā pašā laikā pieauga konkurence ārējā pasaules tirgu starp Eiropas Savienības valstīm un Baltijas valstīm un mūsu pašu iekšējā tirgu. Konkurences cīņu sāsina pieaugošās energoresursu cenas un ražošanas izmaksas. Tas nozīmē, ka mūsu valstī tomēr jāatrod ceļi ne tikai piena pašizmaksas saglabāšanai, vai pat pazemināšanai salīdzinot ar konkurentiem. Un galvenās šī ziņā varētu būt lobarības izmaksu, kas sastāda 50–60% no kopējām piena ražošanas izmaksām, samazināšanai. Savukārt atgarmotāji dzīvnieku barības devās lielāko daļu 60–80% un pat vairāk aizņem zāles lobarība. Jo kvalitatīvāka ar enerģiju un protīnu un citām barības vielām bagātāka tā būs, jo pilnīgāka būs tā sadeve produkcijas veidā un lētāka pati produkcija, piens. Kā liecina zinātnieku pētījumi un praktiķu pieredze, protīna bagātas un lētas lobarības ražošanai Latvijas apstākļos izmantojami tauriņzieši, āboliņi, lucerna un austrumu galega.
Galega ir salīdzinoši jauna lobarības kultūra, tāpēc tās izpētei un ieviešanai arvien lielāku uzmanību velta daudzās valstīs. Šāda nepieciešamība ir arī mums. Austrumu Galegas pētniecības sākums Latvijā saistīts ar profesora Jāņa Driķa vārdu, kurš Latvijas Lauksniecības akadēmijas augkopības katedrā to sāka pētīt 1978. gadā, un 1980. gadā Pēterlaukos ierīkoja šīs kultūras stacionāru, kas nu jau ražo 25. gadu. Tālāk neliels Austrumu Galegas raksturojums. Šī zālaugu kultūra ir daudzgadīgs tauriņziežu dzimtas augs, kas ar savām saimnieciski un bioloģiski noderīgām īpašībām pārspēj daudzas citas vērtīgas zāles. No šīm īpašībām minēmas: Galegas ilgadībā pārspēj tādus pazīstamus un izplatītus tauriņziežus kā āboliņus un luceru. Tā pārspēja ražībā pēc zaļmasas, sausnes un protīna ieguves gan jau minētos tauriņziežus, gan arī stiebrzāles. Galegai ir augstāks protīna saturs sausnā nekā citiem zālaugiem un zemāks protīna izmaksas. Galega veido spēcīgu sakņu sistēmu ar gumiņu baktērijām, kas uzkrāja augsnai slāpekli, organiskās vielas, ceļ auglību. Galega pasargā augsni no erozijas, izskalošanas un izkalšanas. Galegas augam nav specifisku kaitekļu un slimību. Tā auga bez pesticīdu pielietošanas, bez slāpekļu mēslojuma, tādēļ piemērota bioloģiskās lauksaimniecības sistēmai. Galegas lobarība ir lēta un ekonomiski izdevīga piena un gaļas ražošanai. Nedaudz par atziņām, kas gūtas Galegas pētniecības un ieviešanas gaitā. Tās ir šādas. Galega, salīdzinot ar citiem zālaugiem, ir ar lielu lapotu augumu un spēcīgi sazurotām saknēm. Uz saknēm mājo Galegas gumiņu baktērijas. Tās saista atmosfēras slāpekli un bagātīgi apgādā augus, nodrošinot augstu ražu. No šī aspekta agrotehniku nepieciešams virzīt spēcīgas sakņu sistēmas izveidošanai sējas un turpmākajos gados. Veģetācijas periodā tā veido spēcīgus dzinumus tekošā un nākošā gada ražai. Galegu tomēr nedrīkst pļaut laikā no augusta vidus līdz septembra otrajai pusei. No sekojošiem attēliem redzams, kādas kuplas saknes izveidojuši Galegas augi jau pirmā gada rudenī. Cik bagātīgi saknes noklātas ar gumiņu baktērijām. Kā turpmākajos gados attīstas spēcīga sakņu sistēma. Un kā veģetācijas periodā veidojas jauni spēcīgi dzinumi. Sadaļā vērtēšana un pieredze atspoguļota Galegas audzētāju, bāzes saimniecību, pieredze, sējumu ierīkošanā, agrotehnikā un pašu pieredzes vērtējums. Tā zemnieku saimniecībā Laumas, Rīgas rajonā, kuras īpašniece ir Maruta Bagdanoviča, Galega sāka dīgt 10. dienā pēc sējas. 25. dienā tai veidojas jau 2. un 3. īstā lapiņa. Un 14. oktobrī Galegas zelmenis izaudzis jau gandrīz cilvēkam līdz jostas vietai. Bet nākamā gada vasaras sākumā, tas ir jūnija vidū, Galega izaugusi saimniekam līdz padusēm. Līdzīga pieredze uzkrāta Cēsu rajona zemnieku saimniecībā Kundziņi, kur īpašniece Ingrīda Kāposta. Šajā saimniecībā Galega uzziedējusi jau 1. rudenī pēc sējas. Bet nākamajā gadā pirms Jāņiem sasniegusi 1,5 metra augumu. Savukārt Talsu rajona zemnieku saimniecībā Zeltiņi, īpašnieks Ivars Kalniņš, apguvis Galegas agrotehniku un priecājas par bagātīgo zelmeni jau 1. sējas gadā. Bet viņa tēvs lepojas ar dēla darbu un pozitīvi vērtē Galegas audzēšanas pieredzi. Savu pieredzi un vērtējumu Galegas audzēšanā attēlos parāda Madonas rajona Sijā Stars
vadītājs Jānis Kvants. Šajā attēlā redzams Galegas jaunais sējums 2004. gada jūnijā. Tad tā paša gada septembra vidū un nākošā gada 22. maijā, tas ir gadu pēc sējas. Krāslavas rajona zemnieku saimniecībā Deņeva, īpašnieki Sofija un Vladislavs Stivrini ir ar agronomisku izglītību un pieredzi. Un attēlos demonstrē savu pieredzi, kā izaudzēt galegu bioloģiskai lauksaimniecībai bez ķīmijas. Galegas lauks parādīts sējas gadā tūliņ pēc Jāņiem. Tad augusta beigās un pēc gada jūnija sākumā. Nevar nepieminēt projekta izpildes gaitā iesaistītos sadarbības partnerus, kas ar galegas audzēšanu nodarbojas jau ilgāku laiku, dažs pat 10 gadus. Viņi šos gadus sadarbojušies ar Lauksaimniecības universitāti, pārbaudījuši praksē zinātnieku ieteikumus, savstarpēji apmainījušies pieredzē un tā bagātinājuši gan teorētisko, gan praktisko zināšanu pūru. Tie ir Ēriks Kreitūzs, Limbažu rajona zemnieku saimniecības ūdri īpašnieks, kurš daudz ko iznesis uz saviem pleciem, gan galegu audzējot, gan gatavojot no tās lobarību, gan atļaujot savā saimniecībā organizēt eksperimentus dažādu lobarības veidu izēdināšanā slaucamām govim un rezultātu ekonomiskā izvērtēšanā. Zigfrīds Baumanis, Siguldas lauksaimniecības konsultāciju biroja vadītājs, kurš vienmēr centies uzsvert jauno un vērtīgo, tālāk nododot rastās idejas lauksaimniekiem. Tā tas noticis arī ar galegu. Andis Kāposts, Cēsu rajona zemnieku saimniecības kundziņa īpašnieks. Sadarbības jomā ir bijis gan kā galegas ieviešanas atbalstītājs, gan kā apdomīgs pieredzes analizētājs, kritizējot vājos posmus galegas agrotehnikā un izceļot pozitīvo kopējo ieguldījumu. Agronoma Velta Bukovska un zootehniķe Lonija Pozņaka no Rīgas rajona Sijā Sidgunda bija vieni no drošākajiem jaunās kultūras galegas audzēšanā un iniciatīvas bagātie galegas lobarības izēdināšanā. Svarīgs posms projekta izpildes gaitā ir gūto atziņu popularizēšana un pieredzes apmaiņa. Tās palīdz pilnveidot pētījumu metodiku, pareizāk izvērtēt gūtos rezultātus, sekmīgāk realizēt pētījumu mērķus un uzdevumus un izstrādāt pasākumus ieteikumu ieviešanai praksē. Tāpēc projekta izpildes laikā tika organizēta pieredzes apmaiņas braucieni uz projektā iesaistītām saimniecībām. Viens tāds Rīgas rajona zemnieku saimniecībā Laumas redzams šajā attēlā. Savukārt par gūto pieredzi un rezultātiem galegas audzēšanā un izmantošanā lobarībai tika runāts seminārā ar projekta dalībniekiem un Siguldas novada lauksaimniekiem 2004. gada 30. jūlijā. Projekta izpildes vērtējumu un tālākos uzdevumus dod Zemkopības ministrijas pārstāvis, lauksaimniecības zinātņu maģistrs Jānis Sietiņsons. Vēlam sekmes galegas audzēšanā, uz turpmāku auglīgu zinātnes un prakses sadarbību.